Pēdējā laikā arvien biežāk tiek runāts par latvāņu izplatības problēmām. Pēc valsts auga aizsardzības dienesta datiem kopsumā Daugavpils novadā latvāņi aizņem ap 195 hektāri zemes. Pašvaldībai piederošajos īpašumās 89 hektārus, bet pēc pagājušajā gadā veiktās pārbaudes vairākās reģistrētajās platībās latvāņi ir iznīdēti. Padomju gados latvāņi Latvijā tika ievesti kā kultūra augi. Vairāku gadu desmitu laikā šis augs izplatījies sauvaļā. Latvānis ir grūti iznīdējams, tā sēklas saglabājas augsnē ilgstoši. Palielinoties apsaimniekotās zemes teritorijām, kas ierobežo latvāņu izplatīšanos, situācija uzlabojas, taču lēnām. Sarežģītāk ar latvāņiem cīnīties, ja tie auga graumalēs, akmeņainās, krūmiem aizaugušās vietās. Daudzās pašvaldībās zemes īpašnieki cīnās ar šo problēmu, ieguldot resursus. Turpretī citi nolaidības dēļ nedara neko. Tikmēr Ambeļu pagasta Ganeņu mājas saimnieki Oskars un Ilze Mežnieki jau vairākus gadus ar latvāņiem cīnās paša spēkiem, pie tam arī teritorijās, kas pieder citiem zemes īpašniekiem. Pārlasot daudz pieejamās informācijas, Oskars Mežnieks ir pārliecināts, latvānis ir jānīcina tā ziedēšanas laikā, atbrīvojoties no ziediem, kamēr sēklas vēl nav nobirušas. Pirmkārt, latvānis neizplatās ar saknēm vispār. Tas ir rekur redzams. Tikai zieds un tikai otrajā gadā. Pirmkārt, nevajag no latvāņa baidīties, viņš neko tev neizdarīs, ja tu viņā nevārtīsies. Pliks. Un nekādas specapģērbi un kā redzat, nu, nav vajadzīgi īstenībā. Un latvānis ir divgadīgs augs un uz to mēs arī spēlējam. Tātad, ja tu noņem viņam ziedu, iejaucies tieši vajadzīgajā laikā, vajadzīgajā programmā, tad vienkārši viņš domā, ka viņš ir izpildījis programmu, pats nomirst. Un, re, kur ir miris latvānis bez ziediņa. Čā, un viņa sēklas ir izlaistas caur skursteni. Ar to arī principā viss. Tā rozešu pārdurušana, ja tur indēšana var aizmirst, nav jāindē, nekas nav jāindē. Nu, un, teiksim, nu, tas arī ir kaplēšanas pavēcs, ja, bet aizstāja trīs kaplēšanas, tā, rozešu pārdurušana. Bet arī, vai tu katram latvānim tagad skraidīsi un arī to rozeti durstīsi. Tā kā pirmais ir novaktēt tos, kad tev parādās viens vai divi vai četri. Tad tu vienkārši viņus, nu, kā saka, nobendē un tad tev vairs nebūs tās audzes. Jo tu nezini, tā sēkla var būt šeit, uznāks vējš, ja, kāds vējš ir ietuma austrumu, ja, tad tu invadēsi vai nu sevi tālāk, vai nu kaimiņu. Nu, neviens jau nepacietīs, ka tev blakus ir latvāņu audzētājs. Atnāci, nav tur noteikta laika. Zied, ņem ciet, pārziedēja nebija pašam laiku sienu gatavoja vai ko. Ar visām sēklām paņem. Mums bija viens latvānis tajā kalna, kuram ņēmām sēklu nost jau tā kā bīra pilnīgi. Un šogad biju apskatīt, nu nav nobiris. Paldies Dievam, viņš tādā viltīgā vietā, visāk izsakoties, nogriežot ziedu ar garantiju, ja, ir beigts. Tikai, nu, ir jānogriež tās divas, trīs, lai točnas zina, ka, nu, viņš ir miris. Nu, viss rezultāts ir šeit, ja te nav purvā latvāņu. Viss. Un tā kā mēs ar saimi, es un mani dēli, sieva, mēs 13 hektārus turam zem kontroles. Uz iznīdēto latvāņu audzēm viņi klāja melno polietilēna plēvi. Saulē temperatūra zem plēves ir aptuveni 70-80 grādi. Latvāņi izcepas un lielākoties aiziet bojām. Būtiska kļūda, ko cilvēki pieļauj, ir nopļautos ziedošos latvāņus atstājot zemē, taču tie būtu jāsavāc un jāutilizē. Visus zemes īpašniekus, uz kuru zemes aug latvāņi, Oskars Mežnieks pielīdzina bioteroristiem. Savukārt Ilze Mežniece ir pārliecināta, ka cīņa ar latvāņiem vienatnē ir cīņa ar veidzirnavām. Būtu forši katram cilvēkam, teiksim, ja ķīnieši varētu sākt ražot, saliekam uz kaplīšus, ko, teiksim, pilsētniekiem paņemt līdz piknikā, ja? Un tur latvānītis, katrs izvelk savu personīgo kaplīti, ja, kam rozā, kam zaļš, latvānītis, katru, 2 miljoni iedzīvotāju, katru vīkendu pa vienam latvānim. Uj, man tādi cipari galvā neliekās. Jā, viss, 3 gadi Latvija brīva. Saskaņā ar auga aizsardzības likumu un invazīvo augu sugu izplatības ierobežošanas noteikumiem, valsts līmenī tiek noteikti to izplatības ierobežošanas pasākumi kārtība un metodes. Sekojot mežnieku saimes piemēram, ikvienam zemes īpašniekam būtu jārūpēs ne tikai par sev piederošo zemes īpašumu, bet arī nav jāpieļauj šo invazīvo augu sugu izplatību ārpus sava īpašuma robežām. Es uzskatu, ka šī ziedu griešana pirmajā stadijā satiec latvāni, tu viņu pazīsti personīgi, ja tu viņu apciemo un nočeši. Nav jau problēmas, teiksim, nu, kuri te arī tiešām kaut to ārzemēs, ja? Viņš redz, ka viņam ir latvānis, nu, pazvani man.
Saku, Oskar, nu, es tev nezinu, tur medus burku uzlikšu, jā, nogalina man to Latvānu. No problēma, es aiziešu, nogalināšu, divreiz, trīsreiz viņa zeme neinvadēsies, kas ir pats galvenais nepalaist. Kad ir 100 000 sēklas, ar kur viņas nokritīs? Pirmās šeit, nākošās kaut kur kilometrs, jā. Nu, ļoti jocīga sistēma ir tā, ka Latvāņi pārsvarā izplatās gar ceļa malām, jā, nu, Putni pārnēsā, neticu, ja putns nēdīs sēklu, kuru nevar sagramot. Tas ir visuma enerģijas saglabāšanas likums, tas ir muļķības. Ja, tātad es uzskatu, ka no invadētiem laukiem lielzemnieki vienkārši ar vaļējām kravām braucot, izputina viņas. Ikvienam īpašniekam ir jāziņo valsts augu aizsardzības dienestam, kādi pasākumi notiek cīņā ar latvāņu aizaugušajām teritorijām, kā arī jāsniec informācija par latvāņu atradņu izmaiņām. Zemes īpašnieki var vērsties arī pašvaldībā pēc konsultācijas par iespējamiem pasākumiem latvāņu izplatības ierobežošanām.